Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija pieprasīs nepieciešamo informāciju un pamatojumu Ogres vēstures un mākslas muzeja direktoras Evijas Smiltnieces atstādināšanai no amata, kā arī iemeslus, kādēļ domes sēdē netika uzklausīts iedzīvotāju viedoklis. Ministrs Māris Sprindžuks uzsver, ka ir jāsaprot situācijas tiesiskie apstākļi. Vērams vērtēs tiesiskos apstākļus, vai pašvaldība rīkojusies tiesiski, un attiecīgi vērtēs, vai doma nav pārkāpusi savus pilnvaras. Es gribētu dokumentā redzēt domas pieņemtos lēmumus, punktojumu. Es domāju, tas prasīs apmēram vienu nedēļu, un tad es varēšu nākt kādu slēdzienu. Te tiešām svarīgi ir šie apstākļi. Tāpēc es arī lietoju šo te vārdu labā ticībā vai šeit ir laba pārvaldība, jo tas, ko es negribētu redzēt, ir, ka tiešām notiek tāda mērīšanās, kuram garāka pārtedziņa.